Re, viss ēters ir te! Un pusaudži, kas pastrādājuši noziegumus, nereti nonāk valsts probācijas dienesta redzeslokā. Dienests nekomentē šo konkrēto gadījumu, taču norāda, lai noziegumi neatkārtotos, vainīgajiem ir svarīgi apzināties, kas nodarīts, savu atbildību un arī ieraudzīt sekas. Bet cietušajiem ir svarīgi saņemt atbildi uz jautājumu, kāpēc tieši es un turpmāk justies droši. Turklāt cietušajiem ir svarīgi saņemt arī drošības sajūtu. Turpina Zandozo Balodi. Viens no iemesliem, kāpēc iespējama vardarbība īpaši pusaudžu vecumā, ir elementāru prasmju trūkums risināt problēmas un konfliktus. Tā norāda valsts probācijas dienesta pārstāve Krista Skara. Jaunietim ir nepieciešama vide, kur to iemācīties, un pieaugušie, kuri iemāca. Visbiežāk pazīmes, kad kaut kas var notikt, ir bijušas jau iepriekš tādiem smagiem konfliktiem. Vienkārši pieaugušie ir izvēlējušies neredzēt, nedzirdēt, nedomāt līdz un neiesaistīties. Pieaugušajiem ir jāpamana briestošs konflikts un jāpamāca, kā to risināt, nekļūstot vardarbīgam. Taču arī, kad vardarbīga rīcība jau bijusi, ir ārkārtīgi svarīgi reaģēt pareizi, ar sodu vien nepietiek. Vainīgā sodīšana neatrisinās to, kad cietušie vairāk nebūs. Ir vajadzīgs, lai vainīgais saprastu savas rīcības sekas. Jā, un to nevar izdarīt reizēm uzreiz. Nevar iedot to klikšķi šim te varmākam, kad nu redz, ko tu izdarīji. Viens no veidiem, kā ļaut saprast rīcības sekas, ir speciālistu klātbūtnē organizēt izlīgumu jeb tikšanos ar cietušo vai viņa vecākiem. Un tas var būt ārkārtīgi svarīgi pašam cietušajam, jo upuris uzbrukuma brīdī zaudē drošības pamatu. Nereti to var palīdzēt atgūt pats varmāka. Taču sarunai starp cietušo un uzbrucēju vienmēr jānotiek kontrolēti, apmācītu ekspertu lokā, pirms tam sagatavojot katru no pusēm. Parasti arī cietušie puse grib zināt, kāpēc. Tu man uzbruki, tieši man, kas bija tas iemesls, tātad var runāt, ja, saņemt atbildes uz jautājumiem, arī vecākiem. Tas mazliet varbūt tā kā nogludina tās emocijas. Un katrā gadījumā tā ir iespēja arī runāt par nākotnes fāzi. Iegūstot šīs atbildes, var atgūt arī šo drošības sajūtu. Un, protams, jā, arī nevienmēr, bet arī šī atvainošanās no pāridarītāja var palīdzēt, bet es arī teiktu, ka tas nav tas būtiskākais, kas atgriež upurim šo te kontroli pār savu dzīvi. Valsts probācijas dienestā arī uzskata, ka nopietnas sarunas ir nepieciešamas arī ar katru uzbrukuma vērotāju. Zandozo Balodēnis Kupčs, Latvijas televīzija.